Čau, draugi! 31. augusts, var teikt, pēdējā vasaras diena. Esam iznākuši ārā pastaigāties, jā, bet besis ir besis. Atkal būs slabš, atkal būs augsts, atkal viss būs slikti. Dienas jau tā ir palikušas īsākas, ka 9. jau tumši ir. Visam labajam kādreiz jābeidzās, bet vasaras Latvijā man šķiet ir pārāk īsas. Mēs tagad staigām pa Ziepnieku kalnu un te ir izlikti daži plakāti. Iesim paskatīties, kas tur ir. Es pieņem, ka viņi te kaut ko būvēs. O, Mahač! Ej, tu nost! Redzēj? Tā tā ķiver. Sapratīt, Kārli Magāvi ķiver. Šitā pa lielu lakam. Šitā ir Valdeķiela. Šitā ir Ozolciem iela. Un te tieši uz krustojumu ir plakāti. Un ziniet, nu jūs jau droši vien ziniet, kas tur jūs varat minēt, ja jūs sakojat līdzi, kas par Rīgā notiek. Viņi būvēs šeit šoseju, kas savieno Dienvidu tiltu. Tur ir Jelgavas šoseja ar Jelgavas šoseja. Vienmēr sakot, Kārli nebrauc ceļā. Vienmēr sakot, būs paliks šitas ceļš paliks, te būs aplis, un tur tālāk pie tās servisa, kas tur ir, tur būs šoseja. Tajā pusē vadiem, man šķiet, jo re, kur augstsprieguma līnijas. Diez vai viņas ņems nost, es nezinu, varbūt arī ņems. Nu, cits jau laikam es nevajag. Jā, bet vienmēr sakot, kā mēs redzam, re, kur ir Ozolciem iela, nu tā ir šitā iela, re, kur viņa paliks, un re, kur bišķi tālāk, tad ir tā šosē. Vienmēr sakot, aplis būs tur, tajā galā, vienmēr sakot, šeit ir ļoti slikts ceļš, ļoti labi, ka viņi viņu beidzot atjaunos, re, kur Dienvidu tilts, un es varēšu mierīgi dažās minūtēs aizbraukt līdz Purčikam. Nu, vai nav ideāli, nu, vat, un redzam, ka tā šosē ies gar mežu. Re, kur ir mana māja, iela, un re, kur mēs redzam tālāk, skatāmies, šitie visi koki tiks noņemti, re, kur šitas krustojums, kuras atrodos, kur tas ir, jā, re, kur ir tā māja, kas tur tālumā ir, re, kur tā māja, un gar to māju visus kokus tā kā likvidēs, re, kur tas servis, ko es teicu, re, kur tas servis, tur arī visus to likvidēs. Būs aplīts, un te gar to, gar šeien ies, re, kur mana māja, re, kur tas servis, gar šito visu servisu, ies šosēja līdz Jelgavas šosēja. Vai nav ideāli. Es ļoti ceru, ka viņi šeit uzliks tās skaņas barjeras, lai man nebūtu troksnis no tās šosējas, tā kā viņi to izdarīja uz Dienvidu tiltu uzbrauktuves, kur bija tās dzīvojamās mājas apkārt, un viņi uzlika tās skaņas barjeras. Un visā citādi, šis ceļš beidzot, teiksim, atbrīvosies un nebūs tāds noslogojums, arī man pie logiem nebūs vairs tāds troksnis, es ceru. Un tad jau viss smagi iebrauks tur, gar to tiem gan tur nepaveicās, es uzskatu. Jo, nu, troksnis varētu, nu, trokšņa līmenis varētu pelnāties. Bet katrā ziņā, es domāju, man tas neko dzīvē baigi nemainīs, jo, nu, tas būs, nezinu, cik tur metri, 200, 300 metri līdz turienam. Būs skaņas barjeras, vispār būs ideāli. Tā kā baigais prieks, ka te kaut kas attīstās, baigais prieks, ka Ziepnieku kalns būs daudz pieejamāks. Arī kur vēl kaut ko tur vēl cirtīs nost. Un tas ir diezgan forši. Arī kur tā uzbrauktu uz Jelgavas šosejas, arī kur Jelgavas šosejas. Arī kur mana māja. Un tad tā šosejas ir tā. Tu lasi, ja? Zeps arī lēnām attīstās. Tur pie Jelgavas šosejas tālāk, kur tā šoseja ies garām, tur ceļ jauno Rimčiku. Laikam ļoti pareizi strateģiski izplānots viss ir. Brauksim tālāk, ja? Brauksim. Būs šoseja, tur tālāk būs jaunais Rimčiks. Sanāks, ka tā šoseja ies tieši gar Rimčiku. Nu, protams, cilvēki jau nav stulbi, viņi būvē tur, kur būs daudz mašīnas. Un es domāju, ka te varētu arī palielināties kaut kāds benzīna tanku skaits šeit, kaut kādi veikali, kaut kādi servisi, kaut kādi sēdnīcas, kaut kādi maķīši, es nezinu, gan jau būs gar šosē kaut kas tāds. Tā kā man šķiet viss nodaļa pozitīva. Galvenais, šito vidi arī sakārtos, uztaisīt veloceliņus, uztaisīt trotuārus normāls, sastādīt kociņus, jo pašlaik šeit viss izskatās diezgan padomiski. Nu, teiksim tā, šitās mājas ir celtas jau, man šķiet,
90. Gada sākumā, nu, kad, nu, respektīvi, jau Latvija bija brīva, ja, Ziepniekalns, šis vienīgi viens no jaunākajiem rajoniem Rīgā. Bet vienalga, mēs redzam, ka tā infrastruktūra ir jau diezgan nolietojusies. Nu, ko, ejam pāri ielai? Uz mežu grib aiziet, varbūt? Jā, jā! Ejam uz mežu, ejam uz mežu, jā. Tā, esam nonākuši bišķīt tuvāk tajai vietai, kur varētu būt jaunā šoseja. Tad es pieņemu, ka tātad tur būs aplis, te nāks vēl viens aplis, un tas nāks, ka tūriešu šoseja pa šeieni, gar šito servisu, gar to māju, un tā viņi ies. Mani māja diezgan tālu ir, es ceru, ka nebūs baigi skaļu, jā, bet šī laikam ir tā vieta, kur es stāvu, kur būs jaunā šoseja. Es nezinu, cik tur joslas būs viņai, bet tā tas tagad iztīsies. Tā tas iztīsies. Es nezinu, kāpēc viņi tos kokus cirtīs nost, bet jā, es, nu, bet galvenais, lai vietā sastādus, tad nav forši izcirst un tā. Nu jā, un tad viss tā iela būs atjaunota, šeit būs viss smuki, viss pieejami, ja tas, protams, tiks taisīts pēc pasaules, pēc Eiropas standartiem, nevis kā vienmēr latvieši caur vienu vietu viss dara. Redzī, ka pat mežā satieku savus skatītājus. Džeks tāds, ej, vec, es nezinu, tas esi tu, tas neesi tu. Jā, tā kā, ziniet, vienmēr tagad ir jāuzmanās, kā es izskatos, es neesmu galīgā autā. Nu, tā nemēdz notikt, bet jā, es jau nezinu, jūs zinat tos tās vai nezinat, jaunajā gadā, 1. Janvārī, es arī, nu, tur bija smags janvārs, smags 1. Janvārs, un no rīta eju uz veikalu pēc gāzētā ūdens, un tur mans skatītājs, ej, Jāni, čau, davai uztaisam selfiju. Un saprēt, es nekāds, jā, es neizgulējies, tāds saburzīts, droši vien arī nepārāk labi smaržojoši. Nu, es jau nevaru atteikt, protams, nofučējāmies, bet droši vien tā nebija labākā bilde pasaulē. Bet respekti jums, paldies, ka jūs skatāties, paldies, ka jūs nākat klāt, aprunājaties, uztaisiet selfijas, ļoti forši, ļoti vadīkam. Tā kā nebaidieties, nekautrēties, tas pats, kā es esmu šeit video, tas pats es arī esmu, teiksim, tā uz ielas dzīvē. Nebūs tā, ka ķipa jūs atnāksiet, es teikšu, nē, es esmu Lords Abele. Jūs nekādā gadījumā ar mani nevarat fotogrāfēties. Tā nenotiks. Ziniet ko? Televizors, televīzijas skatīšanās ir pilnīgi laika nosišana. Protams, daudz var nepiekrist, daudz var teikt, wow, tur ir interesanti seriāli, interesanti raidījumi, viņas melo labāk un sazina, kas vēl. Bet patiesībā tas nav nekas cits kā kaut kāda stereotipa izveidošana, jūsu apziņas kontrolēšana, zemapziņas kontrolēšana, nu, prāta skalošana, ja, smaziņa skalošana, jo visās filmās, nu, zin, kā, piemēram, kāzas, ja, visās filmās tur rāda baldas, kleidas, lielas baznīcas, tur baložas, vēl ko ne vai ne, un meitenes, kurām patīk tās romantiskās filmas, viņas to vien dar kā skatās, iztēlojās, ka viņas ar kaut ko tādu grib, un viss. Un tad tā kā man kā vīrietim vajag klausīties, ka vajag tur baznīci, vajag tur zirgus un vēl kaut ko. Un tas jau ir tāds stereotips, jo visās filmās ir tā, un tu viņas tā, jā, es arī tā gribētu, vau, cik forši, vai ne? Un tas ir tikai viens piemērs, kā televīzijas programmē sabiedrību. Kaut kādā zemapziņā iesmērē to, ka vienmēr tā jābūt un nekā citādā. Būt forši, es nezinu. Saprotiet, kāzas tas ir ņemt kredītu kāzām. Tas ir, man liekas, pēdējais vispār, ko darīt. Jo kuram te jūs kaut ko gribat pierādīt? To, ka jūs viens otru mīlat, nu vai te kādām tas jāpierāda ir? To, ka jūs varat paņemt kredītu pa 10 štukām un kāzas uztaisīt, kuram tas ir jāpierāda? Saprotiet, labāk, ja jums nav naudas, paņemiet kredītu, aizbrauciet kāzas ceļojumā. Prieš kam vajag visu to baznīcas, visu šito te? Ja ir nauda, protams. Ja jums nav žēl, protams. Bet ja nav naudas, ņemt kredītu tikai tāpēc redz, ka filmās tā ir, un es arī tā gribu. Nezinu. Sorry, tas nav normāli, un tas ir viens no veidiem, kā televīzijas skalo jums smadzenes. Man vēl jautājums Rīgas domē. Nu jūs uzrakāt šito ceļu, malači! Ahuļi nedēļu jau, vai pat vairāk. Viņš tev aizlāpīts. Es nesaprotu, jūs, kad šito ceļu uzrakāt, jūs nezināt, ka viņš ir jāizlāpa? Jums vajag speciālu uzaicinājumu? Es nezinu, vispār, ko jūs tad meklējāt, ko jūs tad dariet? Ja darbi nav pabeigti, tad pabeidziet, nu cik ilgi šitā būs? Es domāju, būtu normāli, ka šito visu vienā dienā varētu salabot.
no rīta uz roku un vakarā uzlai apakaļ. Vai jums vajag, es nezinu, iesniegumu rakstīt, prasīt, kāpēc jūs nevarat salabot ceļu? Jā. Es domāju, varbūt, ja kāds no ceļniekiem skatās, viņi varbūt var paskaidrot, kāpēc tā ir, kad tik ilgi, tik daudz dienas, es pateiktu nedēļas, stāv uzraksts ceļš, ko neviens netaisa. Kāpēc nevar tā, kad tu zini, ka tu uzraksti, tu zini, ka tev arī jāizrok cietiri. Kāpēc to visu nevar samenedžēt vienā dienā, dienaktī, kāpēc divās dienās nevar, kāpēc ir jāatstāja nedēļu, divas nedēļas. Šitāda nekārtība. Tur tiešām nav daudz darba. Es esmu strādājis ceļbūvē. Ticiet vai ne, es esmu... Okay, tas ir cits stāsts, varbūt kādreiz pastāstīšu. Bet es esmu, man ir viena iela Rīgā, ko es esmu ar savām rokām uztaisījis. Nu, teiksim tā. Bet jā, varbūt, ja kāds no ceļniekiem skatās, pastāstīt, kāpēc? Kāpēc? Tā, draugi, vēl viena lieta, tuvojās ziema un jādomā, kur mēs liksim riteņus. Es zinu, ka daudz dzīvokļu mājām pagrabos ir tā kā mantu glabātu uz katram dzīvoklim. Katram dzīvoklim paredzētu savu mantu glabātu. Ziemnieku kalnā arī droši vien kaut kas tāds ir, tikai es neesmu pastījies, kas tur ir. Tāpēc iesim pastīties, paskatīsimies, vai mēs tur varēsim glabāt riteņus ziemā. Atrodos savas mājas pagrabā. Diezgan interesants skats. Īstenībā šitās novietnes, nu mēs meklējam tieši, kur atstāt velosipēdu. Karlim, man, Alisei. Un varētu, nezinu, atjaunot kādu no šīm novietnēm. Jo, nu, viņas ir domātas mantu glabāšanai, tikai viņas nav izmantotas jau, nu, simtiem gadu. Tāpēc varētu varbūt sazināties ar nām pārvaldi. Viņi jau man ielaida iekšā, taisa, lai es atnāku pastīties. Bet, principā, šitie pagrabi, kad šito 119 sēriju cēla, ir domāti, lai atomu uzbrukumu gadījumā, ja, kad amerikāņi met bumbas, tad cilvēki varētu šeit dzīvot kādu laiku. Nu, šeit tā kā ir nostiprināmi logi ar tādām plāksnēm, kuras te nav. Vienmēr sakot, aiztaisa ciet logus, visi mājas iedzīvotājs sanāk šeit pagrabā un dzīvo. Šeit, mēram, arī tā iztās. Protams, turēt mantas būtu diezgan bailīgi, jo, nu, tā kā šausminēs, tā kā no filmas Černobiļa. Bet... Kāpēc gan ne? Jā. Principā mēs varētu parunāt par kādu atjaunošanu. Bet īstenībā laikam tur nevarēsim glabāt. Paldies, draugi, ka skatījāties šo video, nospēdējāt laiku, abonējiet un tiekamies kādā no citiem maniem video. Čau!